Re, viss ēters ir te! Veselības ministrija pieļauj, ka 18. decembrī būs pirmās indikācijas, vai 11. janvārī Latvijā varētu atcelt ārkārtējo situāciju un ar COVID-19 izplatību saistītos drošības pasākumus. Šorīt gan par turpmāko COVID-19 izplatības ierobežošanā, gan arī par situāciju ar nelegālo migrantu plūsmu Eiropas virzienā. Saruna ar ministru prezidentu Krišēnu Kariņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Mēs sāksim ar jautājumu par situāciju uz Polijas-Baltkrievijas robežu. Tas, protams, skar arī Latviju, Lietuvu, šo visu Eiropas Savienības ārējo robežu. Nesen tikāties ar Polijas premjeru Mateušu Moravecki. Kā jūs teiktu, vai mūsu reģionu valstu politika ir tāda vienota ar to Eiropas kopienu nostāju? Mums ir pilnīgi vienota politika. Tātad gan Baltijas valstīm, gan Polijai, un gan mums visiem ar Eiropas Savienību. Ir skaidrs visiem, ka šis ir hibrīda uzbrukums, ko organizē Baltkrievijas režīms. Viņš ir pretlikumīgs, viņš ir nepieņemams. Tas, kā mēs savas robežas pasargājam, ir visai Eiropai nepieciešams, jo šī ir Eiropas Savienības Schengen zonas ārējā robeža. To mēs sargājam un sargāsim. Tur mēs visi Eiropā esam pilnībā vienoti. Vakar kļuva, ka zināms, ka apmēram 200 miljonu eiro no Eiropas tad varētu nonākt Latvijas, Polijas, arī Lietuvas rīcībā, lai stiprinātu robežu, cīnītos pret šo migrantu krīzi. Vai ir zināms, kad pirmkārt, otrkārt, cik daudz tad katrai no valstīm, un treškārt, kam tad to varēs izmantot, jo, piemēram, iepriekš vairāki ļaudis pauda, ka Eiropa nefinansēs žoga būniecību? Ja, šis ir nesens paziņojums tieši no Eiropas komisijas prezidents. Es ar viņu arī esmu diezgan pastāvīgā kontaktā. Tātad komisija diezgan mainīja savu nostāju varbūt pēdējās 6 nedēļās. Ja agrāk bija pilnībā pret šādu veidu finansējumu, tagad viņi ļoti aktīvi grib finansēt robežas apsardzību. Šobrīd komisija vēl ir uzskatā, ka gluži žogu finansēt negrib. Daudzas dalībvalstis uzskata, ne tikai mēs šajā reģionā, bet pa visu Eiropu uzskata, ka tas ir nepieciešams. Bet faktiski, ko konkrēti finansē, varbūt nav tas pats svarīgākais. Svarīgākais tas, ka būs papildus finansējums, jo mums, protams, robeža apsardzība nav tikai žoga būvniecība, mums ir ekipējums un tā tālāk. Tātad es esmu pārliecināts, ka mēs esam ļoti liederīgi šos līdzekļus izmantot. Mēs, protams, turpināsim runāt par to, ka arī vajadzētu šo naudu attiecināt vai spēt attiecināt uz žoga būvniecību, kas ir ļoti nozīmīgs palīgu līdzeklis. Bet svarīgi tas, ka ne tikai Eiropā mēs politiski esam vienoti, ka mēs Baltijas valstīs Polijā darām pareizi. Tagad arī komisija tātad izpildu var atzīst, ka šis ir jāfinansē, un tagad ir tikai sarunas par detaļām. Ir zināms, kad tā nauda varētu? Nē, tas vēl nav zināms. Sarunās arī summa vēl nav zināms, cik Latvijai konkrēti. Nē, konkrētā summa arī vēl nav, bet tur mums iekšējiet ministrija ļoti aktīvi tagad strādā ar Eiropas komisiju, lai precizētu šo. Tā pavisam īsi kopumā, cik vispār mūsu drošības spēki ir gatavi faktiski jebkādam izaicinājumam no Baltkrievijas puses? Es esmu pārliecināts, ka mēs esam gatavi pilnīgi jebkuram izaicinājumam. Mums ir fantastiska sazobe starp robežsardzes, valsts policiju un bruņotiem spēkiem. To es esmu redzējis vadības līmenī, to es arī aizvedojot tieši pirms svētkiem uz pašu robežu redzēju ar savām acīm. Tas ir pilnīgi visos līmeņos, kur šī sazobe ir. Ir izstrādāti dažādi līmeņa plāni, kas saka, ko darīs, ja tā, ko darīs, ja tā. Mēs esam gatavi, mūsu robeža tiek un tiks nosargāta. Bet par plāniem runājot par citu tēmatu, ir izdevies ar ierobežojumiem apstādināt ļoti straujo COVID izplatību, bet situācija joprojām ir ļoti trausla. Vismaz līdz 6. decembrī nekas ierobežojumos netiks mainīts. Bet kādi tad ir tālākie plāni un scenāriji? Kas ir izmodelēts? Nu, izmodelēti varētu teikt trīs scenāriji, kā mums SPKC tagad tie analītiķi rāda, ir labākais scenārijs, tāds pa vidu un sliktākais. Sliktākajā scenārijā, ja atkal saslimstība iet ļoti uz augšu, tad tur būtu nepieciešama stingrāka ierobežojuma. Dievs nedod vēlreiz kāda mājasēde ziemas. Kādi ir rādītāji, pie kuriem varētu ievies šos stingros? Rādītāji būtu, es tagad no galvas iespējams neatcerēšos visu, bet tur bija zināms procentu pieaugums ik nedēļa. Tātad, ja mums sāk vairāk kā 10% nedēļā atkal pieaugt, vai tur 2 vai 3 nedēļas pēc kārtas, tas būtu signāls ar to, ka mums nebūs labi. Un tad būtu tādi ierobežojumi kā līdz 15. novembrim? Tad būtu stingrāki ierobežojumi.
strādāt? Vēl nav līdz galam skaidrs, jo mums ir atšķirība. Kad oktobrī mēs ieviesām mājasēdi, mums bija ļoti zema vēl vakcinācijas aptvere. Šī aptvere tagad ir krietni uzlabojusies. Un viņa turpina uzlaboties. Katru dienu tomēr cilvēki turpina iet un paldies viņiem par to, ka iet potēties. Tātad vērtēja situāciju, cer uz labāko. Mēs esam gatavi arī pretējā virzienā, bet tas faktiski ir mūsu visas sabiedrības rokās. Ja kāds ir iedomājies, ka pandēmija beigusies, tas cilvēks ļoti rūkti maldās. Viņa nav beigusies. Mums šobrīd ir tāds maigs atslābums. Paldies Dievam, ka viņš ir pateicoties mūsu visu kopdarbībai mājasēdes laikā. Bet ja mēs turpinām ierobežot savas kontaktēšanās, valkāt maskas publiskās iekštelpās un ne tikai mudināt tos, kuri vēl nav vakcinējušies, vakcinēties, bet arī izmantot izdevību, kad nāktie 6 mēneši revakcinēties. Bet tātad, ja slimības izplatības pieaugums ir pa 10% punktiem nedēļā, tad tas ir tas scenārijs, pie kura var ieviest stingrākus ierobežojumus. Tas ir tas, ko mēs tad skatīsim. Ja tas notiek, tad droši vien būs jāskatās uz stingro. Mēs ļoti ceram, ka tas tā nenotiks. Viens, jo sabiedrība, mēs domājam, ka būs arī apzinīga, un otrs – vakcinācijas aptveres efekts. Jā, to, protams, mēs ceram. Vakcinācijas aptveres kāpums, tomēr pēdējā nedēļa laikā mūsu valstī nav tik strauši, kā teiksim, mēnesi, nedēļu vai mēnesi divus apakaļ. Kā jūs redzat tās pirmreizējās vakcinācijas, nu teiksim, motivēšanu vēl, kas ir tie rīki, ko valdība, ko ministrija, ko vakcinācijas biroja šobrīd varētu pielietot, un arī, protams, par balstu vakcināciju, tas arī, nu, iet kontekstā ar to, vai nebūs tā, kā nokavēs pārāk daudz ar to balstu vakcināciju, jo šobrīd kādu, nu, virs 40 tūkstošiem vai 50 tūkstošiem mums ir balstu vakcīnu devas. Tātad pirmkārt mums vakcīnas noliktavās ir, lai gan saka pirmreizējā, gan balstu vakcinācija. Par to nav jāuztraucās, galvenais ir tas viss jāīsteno. Ko veselības ministrija vakar piedāvāja valdība arī konceptuāli piekrita tam, ka būtu papildus samaksas visiem vakcinētājiem par senioru vakcinēšanu. Tātad, ja viņi spējīgi atrast pierunāt kādu vēl nevakcinētu senioru, viņi saņem papildus nav tātad stimuls arī vakcinētājiem. Senioriem atceramies, mums jau ir naudas stimuli 20 eiro mēnesī par vakcinētu senioru. Tas ir jau spēkā, tātad tie, kuri vēl to nav sadzirdējuši vai sapratuši, tas ir atgādinājums, ka ja jūs būsit vakcinēts, jūs saņemsit no valsts arī ik mēnesi tagad 20 eiro, tātad maksimāli līdz 100 eiro šajā ziemas periodā, kas arī palīdzēs atslogot apkuras elektrības kāpumu, nu, cenu kāpumu. Tātad mums sistēma ir, veselības ministrija arī solījās, ka tagad būs izvērsta kampaņa, tātad informatīva kampaņa vēl vērsta uz tiem senioriem, kuri nav vakcinēti, intensīvāk arī mājas apbraukāšana, nu, par viencētām, kur ir bieži arī laikam cilvēki, kuriem ir lielākas grūtības kustēties. Tātad mums viss ir jādara, lai uzrunātu šos cilvēkus, un tajā pašā laikā ļoti svarīgi cilvēkiem izmantot balstu vakcinācijas iespēju, jo mēs zinām, ka šīs potes kaut gan ārkārtīgi efektīvas, viņas ar laiku sāk zaudēt savu spēku, un tā balstu vakcinācija atkal uzdzen rezistenci. No daudziem 30-40 gadīgiem iedzīvotājiem pēdējā laikā arvien biežāk dzird jautājumu, nu, kad tad es varēšu saņemt savu balstu vakcīnu, jo arī es gribu justies droši. Balstu vakcīnu tagad var faktiski saņemt, jebkurš iedzīvotājs virs 18 gadiem, nu, tur ir ar kā, kuru poti. Es atkal tagad, ja es visas detaļas minu, iespējams, es kaut ko nepareizi teikšu, tad galvenais ar Janssen vakcīnu, ja es nemaldos, pēc 8 nedēļām jau ir lūgums un ieteikums iet pēc balstu vakcinācijas, izrādās tā viena pote, kaut gan viņi iedod certifikātu, viņi nedod pilnu aizsardzības cilvēkam. Un mums stāst, ka vismaz slimnīcās tie, kas ir potēti, bieži ir, kas ir tikai potēti ar vienu Janssen, tad tiem būtu ļoti svarīgi vakcinēties. Un, protams, citiem, kuriem paiet 6 mēneši, tad ir ļoti svarīgi iet un saņemt savu balstu vakcināciju. Vēl vakar aizsardzības ministrs Artis Pabriks valdības sēdē rosināja sabiedriskās vietās atteikties no identifikācijas dokumentu pārbaudes personām ar COVID-19 certifikātu. Un ministru viedokļi dalījās. Jūs kā politiķi nostāji atbalstāt šādi, jā vai nē? Kaut kādā veidā ir jāpārliecinās, vai tas cilvēks tiešām ir īstais certifikāta turētājs, jo certifikāti jau var nosūcīt kā PDF failu vai jā, tā viens otram. Bet man liekas, tas jautājums ir, vai dokuments ir tikai pase,
ID karte vai varētu arī derēt, piemēram, braukšanas tiesības? Nu, tur man pašam liekas, nu, braukšanas tiesības, tas arī valsts izdodas. Bet atteikties izdodas, pilnīgi no šādas identifikācijas pārbaudes? Atteikties tas nebūtu prātīgi, jo tas tikai aicina, vai tas izaicina to, ka, nu, varētu teikt, mēs paši sastapsimies ar problēmām, jo tas mērķis tam, ka cilvēks tiek pārbaudīts ieejot iekšā, ir, lai iekšā būtu arī cilvēkiem drošāk. Un ja mēs, nu kā iedomājieties, nu mēs šeit trīs sēžam, mēs pieņemam, ka mēs visi esam vakcinēti un izrādās, tad, kad viens no mums faktiski ir iekļuvis ar nu kā saka, ar melu, tas apdraud visas sabiedrības veselību. Tāpēc ir jāpārbauda. Jautājums, kurš dokuments būs derīgs, bet to mums eksperti tagad izvērtē. Jā, nu šajā nedēļas nogalē pirmā adventa, un, protams, Ziemassvētki tuvojas, un daudziem tomēr joprojām ir neskaidrs jautājums. Nu, kas tad notiks ar tiem Ziemassvētku tirdziņiem? Un vai tiešām tirdziņi ir daudz lielāka bīstamība nekā, nu, teiksim, Rīgas centrāla tirgus? Tad jau arī tas jāslēdziet. Nu, pirmkārt, kontekstā Vācija, es pareizi saprotu, nu pats slēdz visu savu Ziemassvētku tirdziņu. Būsim godīgi, Vācijā viņi ir citādāk nekā pie mums. Nu, tur tā labi. Cilvēku kopā būšana ir citādāka nekā tomēr pie mums. Labi, bet tā viņam arī ir, tā ir liela industrija. Tur ir miljārdi, kas apgrozās. Bet strīds faktiski ir starp ekonomikas ministriju un veselības ministriju. Ekonomikas ministrija spiež un spiež uz to, jo uzņēmēji spiež uz to, ka tirgus būtu, nu, Ziemassvētku tirdziņi būtu, nu, saucamais sarkanais režīms. Nu, iet jebkurš un tā. Un veselības ministrija tomēr uzskata, un tur es domāju, ka ir pareizi, ka tomēr tā drūzmēšanās un burzmēšanās ir potenciāla problēma, bet ja viņi apžogo un viņi, nu, kā jebkura tirdzniecība, ka viņi būtu ar zaļo sertifikātu pieejam, nu nebūtu problēmu. Tātad viens piedāvā zaļo sertifikātu, otrs cīnās par sarkano sertifikātu un nekādu skaidrību nevar... Jūs esat veselības ministrijas pusē? Protams, tas, man liekas, tas tik viegli saprotam. Tā ir vienkārši tirdzniecība, bet kas notiek? Un šī jau ir tā problēma, jo viena ministrija uzstāja, ka nekādā gadījumā līdz šim nevar būt zaļa, tad vispār tie tirgi nav iespējami. Nu, ja varētu viņi vienkārši viens otram drusku nākt pretī. Bet tā viņi strīdēsies, kamēr nenonāks ne pie kāda lēmuma. Un Ziemassvētki būs pagājuši. Es ceru, ka šonedēļ viņi nonāks pie kopīga lēmuma, ka nākamu otrdienu mēs varēsim pieņemt regulējumu. Bet ja tāds regulējums būtu, tad tas būtu, ka tirdziņi būtu zaļajā režīmā. To, manuprāt, jau sen vajadzēja vienoties, bet atkal tā grūtība ir, ka mums tās intereses, varētu teikt, ka lobijas spiediens uz ministrijām ir šausmīgi liels, un ministri jūtās reizēm pakļaut vairāk lobijām nekā, nu, kā saka, tai kopīgai ainai, bet es esmu pārliecināts, ka varēs nonākt pie kopsaucēja. Pavisam īsi, no 6. decembra paštesti visiem klātienē strādojošajiem divas reizes nedēļā. Efektīvs un labs veids, kā tērēt 15 miljonus eiro, ņemot vērā, ka tikai uz godaprātu tas viss balstīsies? Šī veselības ministrijas iecer, ko valdība konceptuāli atbalstīs, vēl tagad strādā pie detaļām. Bet padomājam mirkli, cik mums izmaksā mājasēdi. Viens mēnesis 200-300 miljoni. Ja viens mēnesis mums izmaksā 10 vai 15 miljoni, lai testētos, lai izvairītos no mājasēdes, es domāju, mēs jebkurš teikt, protams, tas ir tā vērts. Tātad ir jautājums, ko mēs vēl varam darīt, lai turēt mūsu ekonomiku atvērtu, lai nebūtu jāiet uz mājasēdi. Tā stratēģija ir elementāra. Vairāk testēt ar paštestiem, bet plaši un visur. Vairāk vakcinēt un revakcinēt. Trīs lietas, varētu teikt, vai divas. Testēt un vakcinēt. Abas vienlīdz svarīgas. Abas vienlīdz svarīgas, ja mēs viņas abas daram, tad mēs varēsim arī bez mājasēdes. Bet mums ir arī viņas jādara. Tātad ir jāturpina vakcinēties, un tad, kad būs šie testi pieejami un būs izstrādāti algoritmi, kā un cik bieži, tad ir svarīgi, ka mēs visi to arī daram. Jo tie testi palīdzēs uztvert tos cilvēkus, kuri varbūt nejūtās slimi, bet ir pozitīvi, lai viņi varētu izolēties un neaplipināt citus. Ministrs prezidents Krišjāns Kariņš šorīt pie mūsu sarunas. Paldies! Paldies jums!